Basketbola klubs Valmiera un Valmieras novada fonds uzsāka sadarbību, lai kopīgiem spēkiem ar labiem darbiem iepriecinātu tos, kuriem šis laiks ir sagādājis daudz grūtību. Palīdzēt pārvarēt ekonomiskās situācijas radītās sakas var ik viens, atsaucoties basketbolistu aicinājumam ziedot. Basketbola klubs Valmiera nāca ar savu piedāvājumu, ka viņi labprāt palīdzētu mūsu jaunajā labdarības akcijā, kur mēs vācam naudu ar saukli. Ar labiem darbiem pārvarēt nabadzības radīto bezcerību Valmierā, Valmieras apkaimē. Un tad ir tā doma izmēr ļoti vienkārši, ka basketbola kluba Valmiera mājas spēlēs būs iespēja ziedot pie ieejām, būs ziedojuma kastītes, kurās cilvēki varēs ziedot. Basketbolisti šo ideju atbalsta un basketbolisti arī tad būs tie, kas ar savu vārdu arī aicinās līdzjutējus un fanus ziedot. Pirmie ziedojumi, kas tiks novirzīti labo darbu īstenošanai, jau savākti pagājušajā piektdienā basketbola spēles laikā. Ziedojuma kastītes sporta līdzjutējiem būs pieejamas arī turpmāk, gan Vidzemes olimpiskajā centrā, gan arī pilsētā dažādos veikalos un iestādēs. Šobrīd ir ļoti, es domāju, grūts laiks latviešiem, ir krīze, visiem ir grūti, bet tomēr ir kādiem, kam iet labāk un kāpēc gan nepalīdzēt tiem, kam iet sliktāk. Un tikai tādā veidā mēs visi kopā turēsimies un iziesim ārā no šīs krīzes, un tad visiem būs labāk. Ik viens Valmieras apkaimes iedzīvotājs, kurš vēlas palīdzēt, savu atbalstu var sniegt ne tikai naudas izteiksmē. Valmieras basketbola klubs un Valmieras novada fonds gaida arī idejas, zināšanas un gribas spēku labo darbu īstenošanā. Varbūt kādā vietā rodās zupas virtu, varbūt kādā vietā rodās mājas darbu pildīšanas pēcpusdiena vai apvienots, piemēram, ir tik daudz skolotāju palikuši bez darba vai stipri samazinājuši slodzes, un es domāju, ka cilvēks, kurš ir pieredzis būt ar cilvēkiem, nu viņam ir grūti sēdēt mājās. Un man liekas, šajā brīdī šis ir tas īstais brīdis, kad atmest domu, kas man par to būs. Bet, nu, vienkārši izkustēties, lai tu neiesūno galīgi tajā dzīvoklī. Nu, iziet ārā, palīdzēt pašiem, palīdzēt sev un citiem. Beigās tev pašam būs interesantāk, dzīve kļūs labāk, un es domāju, ka arī kādu dienu tās šķrundīgās dienas būs pāri. Un tad mums tā nauda ir vajadzīga tādām lietām, bez kurām tie darbi nebūs iespējami. Teiksim, zupas virtuvē vajag samaksāt par elektrību vai gāzi. Varbūt kāds ārsts ir gatavs pēcpusdienās pieņemt uz kaut kādām, nu, pavisam primārajām veselības lietām, lai nav cilvēkam no lauka pagasti jāskrien uz Valmieru vai Rīgu. Nu, un tad tur varbūt ir vajadzīgi samaksāt varbūt par telpu, par gaismu vai par kaut kādu darba instrumentu. Valmieras basketbola klubs iesaistīsies arī citos labdarības pasākumos. Drīzumā paredzēts apmeklēt SOS ciematu Valmierā, kur basketbolisti bērniem stāstīs par veselīgu dzīvesveidu un kā gūt sportiskus sasniegumus.